Re, viss ēters ir te! Gada gaidītākais notikums pašiem un klausītāju simtiem. Muzikālais projekts Tev tūmā turpina koncertēt, spēlējot tikai latviešu autoru radītus darbus. Mākslinieki nešaubās, ka tieši šī ir viņu veiksmes formula, kas ļauj katru gadu pulcēt pilnas zāles un piepildīt klausītāju sirdis. Turpināja Kīnca. Grupai Putnu bāle Artūram Skrastiņam, Aijai Andrejevai un Martam Kristianam Kalniņam ir divas ģimenes – Pašu un šis muzikālais projekts Tev tūmā, kas nākamgad svinēs jau 10. Dzimšanas dienu. Man tomēr bieži klusā, bet milimetri. Man laikam arī tomēr milimetri klusā. Protams, ka tos cilvēkus iepazīst kārtīgāk un no visām pusēm, gan labajām, gan varbūt netik labām. Un tādā veidā arī tā kļūst kā tāda otrā ģimene un iedomāties šo pasākumu. Bez tieši šiem cilvēkiem, man liekas, tas būtu pilnīgi kaut kas cits. Neatlaidēs, ne sniegā jau nav tas burvīgums. Burvīgums jau ir, man liekas, tajos cilvēkos, kas ir ar tevi. Un, protams, ka Ziemassvētki ir tas laiks, kad ir jāpavada ar saviem mīļajiem un ir fantastiski apzināties, ka tev ir ne tikai tavs skodols, kas ir tava ģimene, bet ir tāds vēl apvalciņš, kas ir tā otra ģimene, kas tur mēģina un ir ar tevi kopā. Mēs nedziedam to, ko cilvēki gribētu dzirdēt, bet tas, kas mums ārkārtīgi patīk latviešu mūzikā. Tāpēc ir daudz Imanta Kalniņa, tāpēc ir Stabulnieks, tāpēc ir, protams, Raimonds Pauls un Valds Pulce. Mēs kaut kā uzticamies tai mūsu sajūtai par tām dziesmām. Es domāju, ka tas ir godīgi. Viens no maniem pastāvīgajiem klausītājiem un skatītājiem ir mans tētis. Un viņš bija, man šķiet, jau 4. Vai 5. Gadu pēc kārtas uz koncertu. Un šoreiz viņš nāca pēc koncerta ar atplastā bokaišu. Arba, cik skaisti! Nu, tā kā viņš ir ļoti kritisks parasti, bet šoreiz viņam ļoti, ļoti patika. No mazām baznīciņām Latvijas laukos līdz lielām koncertzālēm pilsētās. Viņu Ziemassvētku koncertu programmas izpārdotās zālēs un dievnamos skan visā Latvijā. Pagājušajā gadā mums bija Velēnas baznīca, šogad būs Kurmenas baznīca. Tā kā mēs sākam ar kaut ko tādu fundamentālu un beidzam parasti ar kaut ko ārkārtīgi mīļu. Un mums jaunu un neatklātu, kas ir ļoti, ļoti jauki. Atšķirība ir skaņas lidojumā, protams, kad Aija dziesmu vēl, tad Pētera baznīcā tā skaņa uzlidoja kosmosā, ja, un tas bija netverami. Savukārt, piemēram, Vīķenē man ārkārtīgi patīk, ka tie cilvēki ir tik tuvu, un ir tāda sajūta, ka mēs esam tādā vienā sapulcē. Aiki Incolovs, Peršovic, Latvijas televīzija.